Re! Viss ēters ir te! Kā uzsver mākslas fórumu veidotāji, daudzi Latvijas iedzīvotāji tagad jūtas nomākti pandēmijas, ekonomiskās situācijas un kara radītās spriedzes dēļ. Tāpēc šogad pasākuma virsuzdevums bija sniegt labas emocijas. Par tām gādāja vairāk izcila mūziķi, foto un cirka mākslinieki, dejotāji un citi radoši savus jomas profesionāļi, Liepājā ienesot pasaules kultūras elpu. Par Liepājas mākslas fórumu intriģējošāko pasākumu vairāk apmeklētāji gan atzina horeogrāfes Olga Žitluhinas un mūziķe Jura Kaukuļa veidoto muzikālo laikmetīgās dejas izrādi bijušajā rūpnīcā Liepājas metalurgs. Kādreizējais metalurģijas milzis šoruden svin savu 140. Jubileju, un mākslinieki priecājas, ka radījuši tam skaistu sveicienu dzimšanas dienā. Mēs to radījām šeit uz vietas, mēs mājās bijām ļoti daudz strādājuši pie šā, bet atbraucot šeit bija skaidrs, tas viss tā vide diktē citus noteikumus. Visas arī vecās ēkas, nu, ja visi tie metāli objekti ir ārkārtīgi iespaidīgi, un tad bija tāds uzdevums mums pašiem, kā, teiksim, to mūzikas daļu izrādē arī veidot atbilstošu tam, un tas bija diezgan liels izaicinājums. Kā ķermeņi īsti nevis stāstām kaut ko, bet ievirzam skatītājus redzēt un paši stāstīt savu stāstu caur mums. Respektīvi, ja mēs esam uz jumta, tas viņiem pavar to skatījumu pacelt acis augšā, paskatīties, kāda ir tā metāla konstrukcija. Es gan personīgi neesmu modernās mākslas piekritēji ļoti lieli, ja? Bet nu, kopumā man patika. Mūzika patika. To, kā jaunieši centās, mūzika tāda nomierinoša un manuprāt, piemērota teritorijai. Īstenībā mēs vairāk uz to telpu laikam šoreiz skatījāmies. Paša vieta īstenībā pašam pasākumam. Kamēr Liepājas metalurgā nenotiek ražošana, tas arvien biežāk tiek izmantots mākslas vajadzībām, piemēram arī kinofilmu uzņemšanai. Publikai tas bija atvērts pirmo reizi, bet pēc mākslas fóruma organizātoru domā atkārtot, tas varētu notikt arī laikā, kad Liepāja būs Eiropas kultūras galvaspilsēta. Ines Ķester, Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.